varbūt tā viss ir bijusi tikai teika. Varbūt tādas tautas nemaz nav bijis. Bet dziesma apgalvo, ka Sīkragā, Košragā, Saunagā, Vaidē, Kolkā, Melnsilā vēl dzīvojot randalisti, jūrmalnieki, kā sevi dēvē lībieši. Kādreiz līvu valoda skanējusi no Salatas līdz Daugavai un no Lielupas līdz Prūšu robežām. Šodien to runā daži desmiti. Es esmu, tu esi, viņš ir, mēs esam, jūs esat, viņi ir. Nu, mēs varam tā tagad pievienot arī šim maum. Kas tad es esmu? Es esmu lībietis. Maum līvli. Lībiešu valodā daudzskaitļi ir savādāki nekā vienskaitļi. Mēs esam lībieši, bet varbūt bijām. Patiesībā mēs esam etnogrāfiskā ansambļa dalībnieki. Liepālin, jā, medvinki. Kur kai, kur vīna sadā? Kītis Liepālin. Tas ir Nika Paumanis, pirmais lībiešu skolotājs. Pagājušajā gadsimta vidū viņš Košragā skolā bērnus mācīja dzimtajā valodā. Dīvainā valodā, ar kuru, diemžēl, nevarēja tikt tālāk par savu ciemu žogiem. Tāpēc vecāki saviem bērniem gādāja citas skolas un citas valodas. Čolinki, nitedaiga ilža nūža, čičo, čičo. Liebis liestāt meda mieža, volis liestāt kolkā mieža, čičo, čičo. Septiņsimt vācu verdzības gadu, Mēris, Lielais Ziemeļu un 2 pasaules kari, un šodien viss tauta var sapulcēties zem viena koka. Uzmanību! Pareizs laiks 6:35 minūtes. Runā Roja 1. Pārraidu laika prognozi. Baltijas jūrā un Rīgas jūras līcī sagaidāms nordvestvēja pastiprināšanās 90 balles, brāzmas līdz 11 ballēm. Līdz kuģiem atgriezties ostā. ...1975. Gada pavasaris iesākās ar vētrām, ar skarbiem ziemeļrietumu vējiem. Jūra bija tik augsta, ka nemaz negribēja savus vīrus pazīt. Ir nu gan jūra. Nepazīst Arvīdu Kandisu. Viņš taču lībietis no galvas līdz kājām.
Jūra bija augsta, un nekas cits neatlika, kā ķerties pie zemes. Pie bezgala liesās, smilšainās, jūras mudām pacietīgi mēslotās, vecās, mīļās zemītes. Ušu mātei šis ir 96. pavasars. Irbas upes grīvā, kur hercogam Jēkabam kādreiz bijusi osta, un ieroču lietuve kolhoz vīriem tagad nēģu murdi. Šodien zvejs var smaidīt arī. Gaidīto nēģi vietā murdā atradas pa ziņkārīgām mentsbūlim un asarītīm. Jo kolhoz tas ir tāds pamats zem kājām, ka neveiksmi zvejniekam neko daudz nespēja kaitēt. Toreiz kunglaikos vētras saplēsta zvejas spaili varēja zvejnieku un viņa ģimeni izputināt uz vairākiem gadiem. Zivju uzpircējiem tūka maki. Tiem, kas tās zvejoja, atmet santīmus. Arī 1926. gadā dibinātais kooperatīvs gaidīto laimi un pārticību neatnesa. Pēc 20 laivām gāja jūra, bet jau pēc to pirmā kāra jau bija mazāk un arvien mazāk sāku. Skaties, mums ir 50 spēku motori, tagad viņi gaida kā blanku jūri. Mēs ar airam gāju vairāk, kā jūra bija balts kadreiz. Tagad jau vairs viss brigādi nevar laivu iestumt. Vai nav traka diena? Ir reņģi nāk, un tad vēl tās kolkas pilgadnieces pa jūru apkārt dauzās. Tāda ir dzīve. Nej sagel sin mjärnaigele, mis jema nej sagel pits randaselke. Ta mjärre idvantlet, mis vodlep kilta, miks pierasis vierebet kindeltem ka. Miks pierasis vierebet kindeltem ka. Ja kindelt ka. Tempuaga
läks mere, tā aiga sebo, tā jelse ens Ir vasaras vidus, skan dziesma par māti. Ir māte, ir dēls, kas atvaļinājumā atbrauc no Rīgas, un viņam šī dziesma ir sveša, bet vēl pazīstama. Pazīstama, bet jau sveša. Puolta kuljema, sin mier puoje ei. Sin puolta kuljema, sin mier puoje ei. Ja mier puoje ei. Skadiņtēvs. Kādreiz viņas kopā gāja uz skolu. Tagad tāds kopīgs gājiens ir uz veikalu, kurš atbrauc 3 reizes nedēļā. Te var patrīt mēlis un atcerēties. Atcerēties, atcerēties. Tā kādreiz iekļuvušas filmā. Ak, Dievs, cik mēs jaunas. Kā tautsnamā blaumanas spēlējušas. Arī tajos laikos cilvēks no maizes vien negribēja dzīvot. Nav labvēlīgi laika apstākļi. Nu, nevar jau teikt, ir jau kāds, ka ir vairāk kāds nav vieta. Ja jūra nav aizstāta, tad Tā vai aizstāvs, vai ne, tā ir citāda. Tagad 3-4 gadi tagad ir vaļā, vai ne, viņš nevar nevēl. Tagad gadi tev te kaut kā tik kaut kā. Gracias. Neskatos no ģīm, mani pulk reņķi bija. Kad tev būs 7 sievas un 14 bērni, tad tu redzēs, kā te būs. Kad pēc kara dibināja kolhozu, maizes esot bijis mazāk, toties zivju jūrā vairāk. Reņģi jūrā neiesēsi un lasis neiestādīsi, un zivju sveramos svarus neapmānīsi. Skuķiem otrādi, jo svaru rāda mazāk, jo labāk. Vienām viss vēl priekšā, gan sapņi, gan nodomi, gan cerības, otrām atmiņas. Kā gan tik pelēkā dzīvē varēja piedzimt tik krāsainas dziesmas. Krāsona tēva šodien vairs nav. Kopā ar sievu viņš palicis tikai mūsu kustīgajā krāsainajā bildē. Kienedīka māja stāv tukša. Krāsona kača aizgājusi uz ciematu pie dēla. Uz jaunajiem dišu ciematiem un pilsētām aizgājuši daudzi.
Uz turienu, kur ir gāze un elektrība un vanna un kuģi, kas zvejot brauc uz Atlantiju un Āfriku. Vecā laiva šodien dodas savā pēdējā gaitā. Nāk rudens naktis. Ušmā tic, ka pa veidceļu atnāks Kilma Kenga. Sauc kurpji. Nepiedzimušo bērnu dvēseles. To bērnu, kuru šai mazajai tautai tā arī pietrūka. Kā viņi var pie augstā? Vai tā jūrā viņam ir kaut kāds tāda netīra un kaut kāds jūrā īstā viņa jau klāt? Labdien! Labdien! Jā, bet kā tad... Pagaidiet, bet kā bija labdien lībiski? Läkoden randan aivason ja kuolkanana joukokonkas läbjöt spedön luuskillason. Se maa, kus minnen kurt ältiska min isadön. Siast loolam jaga kabaka. Se knas mot se min syndimo.